FPS, FPS. Let go. Look at Bobby. Hey, yeah. It's a Cross the Clash gameplay. Have you done any skill, bro? Man, best battle from the Imperial team can battle from the Guardian. But the double roadkill this must. Ar pīstiku pašaudīšu? Jau pagaidi, nāc, Citron. Follow me. I'm not Citron, I'm happy face Citron. Ne. Redzi, kā es? Un? Nu vajag transportu. I need a car. Nu te ejam vien ar kājām. Malots. Abi medicīna. Help me fuck. Oh no, Guns. Are you okay? Is there blasting strike atdzīvināšu? Ah, tu pazudi. Bet es atdzīvojos. It's a miracle. Oh, mašīna! Jā, jā, es dabūšu, māra. Cerī dabū. Nu, man tūlīt būs vienmēr. O, kāpēc jā, sasījām! Kā viņa māra nomiru? 5-2 man ir. Ja, mašīna! Pāris beigt. Es labprāt paņemtu, ja tu mani mašīnā ieliktu. Vai? Jau kā piekšu, es te pat arī mugurā. Man bija pārcelsim uz priekšu. O, ko tu iznāc? Es domāju, jau, nu šitā gan jau savūdzies. A! Komando, tu pat, es dabūju blīķu vajag. Tu neredzēji, ka komando uzliec uz mašīnas? Nu, košās. O, bīķi. A, mums arī pirāk mūsu pusē. Es tevi piesūdzu, nošāvu, ne? Tā minūti man šaudījām, vietas. Davai kā pies, es uzkaisu kaut. Davai abi reizē sitīsim. Viens, divi. Nu, es domāju, zūt. Plevus atšaude. Kāds otrs pusi? Nepastāvot sadadzināt otru. Pirāks tas stūba, ka to opinu. Jā, loti. Four vs. two noob. Look at the fuck me and find the baby again. Oh shit, oh shit. Let's go low. Shows. No, I'm the most like a mess of moon. Of course, that's easily doing. Come back to you. Mums galvenais kalnu mārķi. Šauc ar pati! Tā mašīnā! Vai, get up to kill! Vai, es zinu, uz kurienes braun. Uz kalnu? Jā. Tad jātiek cauri, bori kalnu.
Я все убью. Fire, fire, fire! Мы вроде солобот машины. Не потал. Ага, знаю, солобот, когда нас просто не любят. Окей? А? А, не поспел. Рекомусова джипс стал. Ну, смотри, ты